Laura, mēs dīkstā esam redzējuši, ka tu tur mēģini ar nuju kaut ko darīt pie mājas, bet, nu labi, tā ir dīkstā, bet cik daudz tu ārpus hokeja vēl ar nuju darbojies, nu labi, ne pa parketu mājās, bet nu, pie garāžas vai kaut kur, vai nezinu, nu, atsevišķi vēl izkopu to savu. Nu, vispār meistarību. Daudz, jā, jo, man, jā, jo man, man dēls arī, un es zinu, es vienkārši visu bērnību pavadīju tur ar nūju rokās, staigāju tur pa stadionu arī driblēju un, un tā, un tagad es gribu to ieaudzināt tā kā savam dēlam, un, un, un tā, jā, ka sākās viss šis laiks, es uzreiz ņem, teicu, tā izdomā, kur mums ir pie mājām kaut kur kaut kāda pamest betona siena, jā. Mums viņi ir jānobrucina, kamēr viss šis beigsies. Un tad mēs ejam brucināt, jā, nu paralēli arī kaut ko padriblējam. Tā un... brucināšana tas ir metien pa to sienu, jā, jā pa vietām jā, konkrētām jā, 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 jā. Ripas. Un, jā, un jā. Es vēl joprojām arī darbojos un nūju. Vienīgi man tas, man, es esmu pamanījis, ka man... Nu, es golfu uzspēlēju, man, kad es padarbojos ar hokeju, nu, tur tā rīpa viss smagāk, un man tas mājas, teiksim, manam Pēc hobijam tam, jā, golfam. Jā, golfā tas sakal pretēji uzreiz. Jā, jā, jā. Tās un, sajūtas redz, kā, bet, bet es domāju, tur viss ir smadzeņu pots tiek iedarbināts, un, un tas arī ir labi, ja, ka tu ķermenis analizē kaut kādas jaunas kustības un kaut jā. Kā tā. Bet es darbojos viennozīmīgi vēl joprojām, un, un, un tagad man kompanions dēls, mēs tā kā kopā darbojamies. Super. Izsuraidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.